Dienvidu Eiropā turpinās karstuma vilnis. Daudzas valstis skāruši arī postoši negaiss ar tiešām milzu krusu, bet pie mums arvien biežāk līst un laiks kļuvis vēsāks. Kādi laikapstākļi ir gaidāmi šonedēļ, to mēs jau tagad ar tādu plašāku analīzi uzzināsim no mūsu kolēģa Toma Briča. Jā, labrīt vēlreiz. Labrīt. Tom, jā, nu šķiet, ka sausums nu jau pakāpeniski mazinās. Pie mums jau līst tiešām arvien vairāk. Kāda šobrīd ir situācija Latvijā? Vai tas sausums ir mazinājies visur un vai tas visur ir beidzies? Diemžēl vēl nav visur beidzies. Ko var diezgan droši teikt, ka Kurzemes dienviddaļa īpaši Liepājas puse, dažviet Zemgale un Rīga jūlijā līdz šim ir saņēmusi to nokrišņu daudzumu, kas ir normāls. Bet, protams, pēc tā sausuma, kas bija vasaras sākumā, situācija vēl nevar saukt par pilnībā normalizējušos. Latvijas Austrumos un Ziemeļkurzemē vakardienas lieta tika mazāk, tur sausums joprojām gan liels un visspilgtāk to var redzēt, nu īpaši varbūt cilvēki, kas nav laucinieki, kas pilsētnieki, kas izbrauc vai iziet uz ielas, vai izbrauc dabā, ierauga peļķis un nodomā, ka sausums ir beidzies, bet upes ir ļoti labs rādītājs. Upes joprojām, piemēram, Bārta, kas tur pat pie Liepājas tek, pēc vakardienas lietuvām ūdens līmenis tur cēlies par 2 centimetriem. Faktiski ūdens nesasniedz upi, tas iesūts sauksnē un purvos, un nekur tālāk tas neaiztek, un nekur pārpalikums liels ūdens joprojām nav. Bet Liepājas puse vakar dabūja pusi mēneša normas, pilsētā aplūd dažas ielas un zināms arī avārija notekūdeņu stacijā. Vai tā saistīta ar šo stipro lietu grūti gan uzreiz spriest, bet šis bija stiprākais lietus Liepājā šajā gadā. Bet savukārt, ja mēs palūkojamies uz to, kas notiek Eiropā, ja īpaši Dienvidu Eiropā, nu trakas lietas, patiešām gan ārkārtīgi postošie negaisi, milzīgie šie te meža ugunsgrēki, Grieķijā evakuēti turisti, tur pat 10 tūkstoši evakuēti. Jā, 19 tūkstoši lielākā cilvēka evakuācija tieši meža ugunsgrēku dēļ Grieķijā. Karstums šodien būs otrais mēģinājums šajā vasarā, kad ir apdraudēts visas Eiropas nacionālais karstuma rekords 48,8 grādu. Pirms 2 gadiem tas uzstādīts Sicīlijā, un šodien arī turpat Sicīlijā temperatūra būs ap 48 grādiem. Video es ar tulīt varēsim apskatīt arī tos kadrus no vētrām un negaisiem, kas skāra gan Itāliju, Austriju, Ungāriju, Balkānos arī Horvātija, Slovēnija, Serbija ar pat 14 centimetru krusu. Diametrā parasti ar vistu solu salīdzina krusas graudus. 14 centimetri ir divreiz lielāks nekā vistu solu. Turklāt, nu tie jau nav pat tādi apaļi graudi, tie parasti ar tādiem stariem asi, tādi šķautnaiņi ledus gabali, kas krīt no debesīm. Turklāt, relatīvi plašas apvidus skar. Un tas tādēļ, ka pie mums ilgstoši ir tāds pavēsts Ziemeļa Eiropā, dienvidos ilgstoši karsts, un tas viens reģions Itālijas, Ziemeļa, Austrija, Slovēnija, Ungārija jau minētie reģioni. Tur šajā saskares zonā šie negaisi turpina veidot arī šodien spēkā daudz brīdinājumu. Tūlīt apskatīsim arī portālu, kurā es iesaku, tas pastāv jau vairākus gadus, šis internet portāls meteoalarm.org. Tur visas Eiropas valstis, nacionālajiem meteo dienas, katras valsts katru dienu publicē aktuālos brīdinājumus. Jo arī sociālajos tīklos no mūsu pašu tautiešiem, kas brauc atvaļinājumos uz dienvidiem, ir pārsteigumi nepatīkami par to, ka aizbraucot ir mežonīgs karstums. Nu, tas vismaz ziņās ir dzirdēts, bet par vētrām un krusu bija dzirdēts mazāk, un pārsteigums ir liels redzēt kaut ko tik stihisku un brīvdienas ir izbojāts. Jā, nu no vienas puses. Ja tāds brauciens ir ieplānots, ko tad darīt? Vismaz būt gatavam un nebūt pārsteigtam. Palūpoties šajā mājaslapā. Ne? Mēs gan raidījuma sākumā jau minējām un vienojāmies, ka mēs vasaru galīgi nenorakstām, jo vēl taču vesels mēnesis. Un ja paskatās uz šiem kadēm no Eiropas, tas nekas, ka mums ir mērena vesels. Jā, bet tomēr ļoti gribās siltāk. Zināt, kad mazliet siltāk. Gribētos, jo kad būs tas pēdējās dienas ir vēsākas par klimatisko normu, ko mēs labi jūtam. Bet šī diena būs vēsākā šajā nedēļā. Nu, jaunākās prognozes to apstiprina. Bet turpmāk nebūs tā, ka ļoti siltāks rīt jau visā Latvijā, tikpat kā virs 20 grādiem. Zemgalē, Latgalē 24 grādi, kas pēc šī vēsuma jau ļoti labi liksies tiem, kas gaida siltumu. Nedēļas gaitā brīžiem pat līdz 25, brīvdienās pat 27 grādiem, kas, es domāju, ir lielisks vasaras laiks tiem, kam ar karstumu grūtāk jau būs par karstu, bet tikpat kā katru dienu joprojām staigās lietus mākoņi. Trešdien izskatās sausāka, pēc tam arī nedēļas nogalē brīvdienās pa
pavisam lokāli pērkona negaiss staigās apkārt. Bet pēc tam ilgākā termiņā raugoties, nu augusts izskatās gan vismaz pirmā daļa būs ar noturīgi siltu laiku, kļūs arī sausāks, līdz ar to, nu tā aptuveni sakot, ap 25 grādiem pēcpusdienās dzīvosim, kas grib teikt tiešām ir vasarai atbilstoši un cienīgi. Līdzīgi kā pagājušajā gadā, vai ne? Jā, pagājušajā gadā arī bija tas pats, ka jūlijs jau bija tāds pavēss, bet augusts bija otrs karstākais vēsturē. Šobrīd gan neizskatās, ka vēl kus to, bet ļoti silts brīžiem karsts laiks vēl.